siltais laiks. Pirmajā lieldienu dienā Jelgavas pils parkā pucēja daudzs, jo daudzs jelgavnieks un pilsētas viesus. Kā jau lieldienās ierasts, tika ripināts olas un neizpalika arī kārtīgi izšūpošanās. Bet bērni ar lielu interesi devās aplūkot zaķu labākos draugus – trusīšus. Interesanti netrūk arī pieredzējušajām olu vārītājām, kas palīdzēja ar praktisku padomu, lai lieldienas simbols kļūtu pavisam krāšņs. Lieldienas, ar ko jums asociējas lieldienas? Nu, pirmām kārtām laikam ar dabas atmodu, ar cilvēku prieku, gan par dabas atmodu, gan par visām lieldienu atrakcijām un izdarībām un tradīcijām. Kādas tad pati ievērojat no šīm tradīcijām? Vai, kā nu kuru gadu sanāk? Nu, olas krāsoja jau kuro gadu lielos daudzumos, kā redzams. Tad, ja vien izdodās, tad no rīta vajag nomazgāt muti. Uz rītiem tekošā strautiņā, lai visu gadu miegs nenāk. Un šorīt dzerveņogas ar tik apēsts labi daudz, lai sārti vaigi. Ne tikai no ugunskura dūmiem, bet no pārējā visā arī. Nu, noteikti, ka būs jāpaspēj izšūpoties vēl. Viena no populārākajām lieldienu tradīcijām, ko ievēro te ik viens, ir olu ripināšana un, protams, olu kaujas. Nē, olas mēs paspējam no rīta sasist, jā, droši. Kurš tad vinē? Mirs kā vienmēr. Kāpēc? Viņam veiksmīgā roka, jā. Nu, es domāju, ka olas ir nokrāsotas, jau kaujas pirmās ir izcīnītas, uzvarētāji ir atrasti un tagad varam iet padziedāt. Kādas tad ir tās īstās dziesmas, kas ir lieldienām derīgas? O, nu visas, kas pa sauli un pa prieku, bet pa lieldienām mēs varam uzreiz ar padziedāt. Vai atpakaļ? Tā kā, jā, labi, nu tad, kuru mēs dziedām? Zaļa, zaļa, zālīte, lieldienas rītā. Zaļa, zaļa, zālīte, lieldienas rītā. Pats dieviņš staigāja pa zaļu zālīti. Pats dieviņš staigāja pa zaļu zālīti. Lieldiena vaicāja, kur kārsim šūpoles. Lieldiena vaicāja, kur kārsim šūpoles. Lielceļa malā, augstajā kalnā. Lielceļa malā, augstajā kalnā. Lieldiena vaicāja, kas kāra šūpoles. Lieldiena vaicāja, kas kāra šūpoles. Jānis Pēters, tie baleliņi. Jānis Pēters, tie baleliņi. Kas tās lieldienas iešūpoja? Kas tās lieldienas iešūpoja?